Tirgu varbūt beidzot ieviesīs kārtību. Sprieda sakņu pārdevējus padzirdējušas, ka Rīgas centrāltirgus valdes priekšsādātājs Dainis Liepiņš izteicis vēlmu uzklausīt zemnieku viedokļus. Šodien saruna notika. Cilvēki izteica viedokļus par to, kas būtu jāsakārto un kādi šķēršļi jānovērš, lai tirgus būtu ērti pieejams ļaudīm, kas tur grib pārdot savu produkciju. Zemnieku sapulcē klāt bija Māja Migla. Vai Rīgas centrāltirgus ir zemniekam labvēlīgākā vieta, kur pārdot savu produkciju? Var teikt gan jā, gan nē. Kur gan citur vispār tirgoties, vadāt pa mājām un piedāvāt kartupeļus vai pagalmos pārdot pienu arī nav no labākajiem variantiem. Bet centrāla tirgu ir daudz šķēršļi, kas jāpārvar, lai tikt ar savu preci aiz letes. Pirms vēl bija sākusies oficiālā tikšanās daļa sakņu paviljonā, valdes priekšsēdētājiem tirgotājs sāk jau uzdot pirmos jautājumus. Ja no rīta es atbraucu pus astoņos, man ir duris ciet, latiņš jāmaksā, stāvvietā jāatbalsta, viena organizācija. Apsardz iekšā nelaiž mani pirmo, bet pirmo laiž iekšā šeit. Jo? Pārdevējas, jo man pienākās tikai duris vaļā no astoņiem. Arī par tiesībām pārdot savu preci jāmaksā ļoti lielu naudu. Ne visu to varot atļauties, tāpēc daudz zemnieku aizejot no tirgus. Kopš es te strādāju 15 gadu, viņas ir 6 vai 7 reizes paaugstināts. Nu, tas taču ir nenormāli. Par vienu pusotru metru 100 latu. Un tad izrēķiniet, cik tas maksā. 8 latu es nevaru samaksāt pa dienu, jo es nopelnu 10. Nu? Rīkojot šo tikšanos, centrāla tirgus vadība uzsver, ka gribot noskaidrot visu, kas traucē, solās uzklausīt un palīdzēt. Kā piebraukt pie tirgus no rītiem, šis jautājums nav atrisināts, saka zemnieki. Kā atrisināt, lai varētu nodomot piebraukt, izkrāvēt, jo te piebraucot, tad nav vērts tirgumot. Viens no variantiem varētu būt sekojoši, mēs mēģināsim vienoties ar to uzņēmumu, kuram ir iznomāts šīs teritorijas apkārt. Ir noteikts laiks, apmēram stundas garumā, kurā mēs izsniedzot no centrāla tirgus tiem, kas ir noslēguši līgumu, zinām veidu apramentus, piegāde varētu būt tajā stundas laikā par brīvu. Mēs esam ziedaudzētāji no Ķekavas, un man visu laiku neapmierina tas, ka jebkurš tirgotājs var pieiet tāds tirgu un nopirkt poļu preci bez nekādiem čekiem un pārējām lietām. Cik ilgi tas turpināsies? Esam jau lūguši, jo godīgi nav jau nekāda tik noslēpuma. Esam lūguši tikušies gan municipālo policiju, gan aizdevuši signālus valsts ieņēmuma dienestam par tiem, kuriem jākontrolē. Nu, kārtējo reizi lūgsim pievērst uzmanību šobrīd ar puķu tirgumu. Zemniekiem un tirgus pārdevējiem bija daudz ko sacīt un jautāt, gan par apgaismojumu, gan bedrītēm tirgus celiņos, gan nekārtībām nakts tirgu. Tirgus valdes priekšsēdētājs saka, viss runātais tiekot ierakstīts, lai šos jautājumus ar laiku vai varbūt steigšus risinātu. Mēs uzskatām, ka tirgus tas ir mūsu sabiedrības spogulis un patiesībā kādi mēs esam, tāds ir arī tirgus. Mūsu iespējas ir katrā gadījumā kaut ko vērst uz labu ar tehnisko nodrošinājumu, ar pieejamību un ar apstākļiem, kādos jūs tirgojat, bet mēs nevaram vērst uz labu cilvēku. Rīgas centrāla tirgus vienīgais īpašnieks ir Rīgas doma. Pērnu tirgus neto apgrozījums bija 4,23 miljonu latu. Māja Migla, Aldis Šenbergs, Latvijas televīzija.